godātie skatītāji un klausītāji, atkal ir pienācis ceturtdienas vakars, un šodien mēs runāsim par diviem ārkārtīgi interesantiem jautājumiem. Viens gan ir tāls jautājums, tas ir Amerikas Savienotās valstis un notikumi, kas notiek šobrīd Teksasā, un jautājums, protams, kā tas viss attīstīsies, un otrs jautājums tā tad ir par to, kas notiek pie mums. Un pēdējā laika notikumi, izteikumi un nākusi informācija mums liek uzdot jautājumus, kas notiek ar mūsu dienestiem, kuru pienākums ir sargāt mūsu drošību, nodrošināt, sekot līdzi, lai tomēr varbūt arī nekādas nodevības un spiegošanas un tādas darbības nenotiktu. Un tad no te no ir jautājumi vairāk laikam nekā atbilžu, jo notikumi mums ir diezgan interesanti. Tātad sāksim ar pirmo jautājumu par Amerikas Savienotajām valstīm. Mēs vienmēr runājuši esam pēdējos raidījumos gan par tuvo austrumu konfliktu, protams, par Ukrainu mēs esam runājuši, bet ļoti saudabīgi notikumi notiek šobrīd Teksasā. Teksasā tātad notiek tāda lieta, kā Teksasas gubernators ir pieņēmis lēmumu un viņu atbalsta šobrīd 11 štati Amerikā par to, ka ir jātur šīta robeža, jo šobrīd tas milzīgais daudzums, kas gāžas iekšā imigrantu no Meksikas puses un pēc pēdējiem datiem tie ir aptuveni 6-8 miljoni iegāzušies iekšā Amerikas Savienotajās valstīs, kas izraisa ārkārtīgu neapmierinātību. Protams, destabilizē situāciju arī tādā sociālajā jomā. Un, protams, ka tātad Teksasa ir tās štats, kas robežojās un tā rezultātā, kas strikti iestājās par robežas sargāšanu. Toties, valdības līmenī tātad ir pieņemts lēmums un tiesa ir akceptējusi tātad to, ka nedrīkst aizturēt uz robežas un tātad šai robežai jābūt gan drīz vai brīvai un imigrācija imigrācija jānotiek brīvā formā tātad bez jebkādiem aizturēšanas pasākumiem praktiski. Tā rezultātā tātad starp demokrātiem un republikāņiem jau tā ir bijis par šo jautājumu diezgan nopietnas konflikts, un šobrīd mēs zinām par to, ka Teksasā šie notikumi var sāsināties tik tālu, ka var pat rasties praktiski pilsoņu karš. Kāpēc? Teksasa pēc saviem lielumiem tātad ir principā, ja viņu atdalītu no Amerikas Savienotajām valstīm, tad faktiski viņa ieņemtu 8. vietu pasaulē ekonomikas spēcīguma ziņā. Tātad praktiski viņa ir drusciņ mazāka kā Francijas ekonomika. Tātad tajā pat laikā Teksasā ir 100 tūkstošu karavīru, tātad Nacionālās gvardes dalībnieku. Tie nav vienkārši kaut kādi tādi, nu, kā saka, ar kaut kādu ieroci abruņoti, bet tie ir labi apmācīti, tātad 100 tūkstošu karavīru, jo viņiem ir tātad arī kaut kādas tādas nopietnākas apmācības un nopietnākas sagatavas. Katram štatam, cik ir zināms, tātad ir arī savs militārais spēks un kapacitāte, kā rezultātā Teksasa savu militāro spēku šobrīd ir pievilkusi pie robežas ar Meksiku. Un, lūk, tie notikumi ir diezgan interesanti. Tas vienlaicīgi notiek arī ar tādām interesantām lietām, kā ar Baidena interesantiem izteikumiem, kur Baidens gan ar visādām pārteikšanās, gan ar tādām agresīviem izteikumiem attiecībā, tur piemēram uz Jordāniju, ja. Bet arī pat laikā es vien citēšu vienu ārkārtīgi interesantu tādu citātu, kad Trumps uzstājās tātad savā jau priekšvēlēšanu tātad pasākumā un minēja tādu tekstu. Man 4 gadus bāzu muti ciet, bet es jums tomēr pateikšu. 11. septembra notikumi nav tādi, kādi tie izskatījās no malas. Mums neuzbruka, kā jūs to redzējāt. Ar pasaules tirdzniecības centriem nenotika tas, ko jūs domājiet. Mēs iztērējām miljonus, nogalinājām. Un kas mums ir? Nekas. Mums ir nāve, mums ir asinis, mums nav nekā. Kas tagad atkal notiek? Jā, mums atkal velk tiešā iekšā tuvajos austrumos.
Tātad tie, es tagad citēju, faktiski no Trumpa uzstāšanās ar saviem vēlētājiem. Jā, kāds varbūt teiks, ka tas ir tikai tādi no izteikumi, lai paskaistinātu vai lai radītu intrigu, bet notikumi, kas šobrīd notiek Teksasā, notikumi, kad mēs redzam, ka Amerikas Savienotās valstis faktiski sadalās ļoti fundamentāli imigrācijas jautājumā tādās kā divās frontēs un divās daļās, tas ir ļoti nopietnas signāls. Tāpēc līdz ar to es gribētu jautāt jums, kas cilvēki jūs esat gan ar šo militāro sfēru saistīti, gan esat bijuši saistībā ciešākā un attālākā saistībā ar Amerikas Savienotajām valstīm. Kā jūs vērtējat tos notikumus, gan šos Trumpa dīvaino izteikumu, gan to, kas notiek šobrīd ar Teksasu, vai kas ir sagaidāms tādā gadījumā? Tāpēc gan arī ņemot vērā šos vēsturiskos aspektus, kas ir bijuši Amerikas Savienotajās valstīs, es gribētu lūgt parunāt, kas šobrīd notiek, ko mēs varētu sagaidīt, un pie kā var novest šāds konflikts, kas patiesībā ir ļoti nopietnas izraisījies tieši pašā valsts iekšienē. Un sākšu varbūt ar Raimondu, jo Raimonds mums ir vēstures speciālists, un varbūt, ka viņš arī kādu aspektu var sasaistīt ar vēsturiskiem notikumiem, kas ir kādreiz bijuši ar Teksasā, ar Teksasu saistīti. Jā, paldies liels. Nu, pirmkārt, varbūt atgādināšu ļoti vienkāršu lietu, ka Teksasa kā štats, tieši tāpat kā Arizona, Nevada un citi štati, praktiski izveidojās pēc ASV kariem pret Meksiku. Un principā tā bija Meksikas teritorija 19. Gadsimta vidū, kur izveidojās šie te štati. Tātad Teksasa ir tiešām milzīgs štats, bijusi Meksikas teritorija 19. Gadsimta vidū. Jā, Līga pilnīgi piekrītu, teritorija lielāka pa Ukrainu. Teritorija lielāka 11 vai 12 reizes pa Latvijas Republiku. Teritorija, kur ir rastota ekonomika pasaulē. Ar milzīgu pieredzi tātad militārai jomā, ar tiešām ar gan karu pieredzi, gan militāro pieredzi, gan attiecīgām ASV bāzēm. Otrs jautājums ir tas, ka katram štatam, arī Kārlis to pieminēja, katram štatam ir pietiekami lielas tiesības. Un principā viena no tām tiesībām, ko izmanto Teksasas gubernators, ir tas, ka ja ir uzbrukums štatam un ja federālā valdība nevar kaut kādu iemeslu dēļ tātad savas funkcijas izpildīt, tad štats ņem šīs funkcijas savās rokās. Kolēģi, jūs atceraties, es runāju ar Juri Kažu Globusā un es jums uzdevu jautājumu par to, vai ASV ārējo robežu aizsardzība ir federāls uzdevums. Viņš apstiprināja, ka tas ir federāls uzdevums. Tātad, ja mēs redzam šos te ciparus, 5 miljoni, kolēģi, nelegālu imigrantu Baidena administrācijas laikā, 5 miljoni, 300 tūkstoši tikai iepriekšā gada decembrī. Nelegālu imigrantu, kas vienkārši pāriet robežu. Tad ir ļoti vienkārši jautājums, vai federālā vara pilda savas funkcijas vai nē. Protams, ka nē. Baidens un demokrāti nepilda savas funkcijas. Un tad ir, protams, nākamais jautājums, ko mēs saistam vienmēr ar atbalstu Ukrainai, notvainojot kolēģi, ja federālā valdība maksā 150 miljardu Ukrainas atbalstam, un nespēj garantēt dienvidu robežas drošību savus tiešos konstitucionālus pienākumus, tad, protams, ka Teksasa štatam nākas pieņemt attiecīgos lēmumus. Līgas palabošu, nevis 16 štāti, bet šobrīd 27 štāti. Tātad vairāk nekā puse no 50 štatiem ir atbalstījušas Teksasu. Tātad praktiski visi vidienas štati ir atbalstījuši Teksasu gan politiski, gan ar saviem ģenerāliem prokuroriem, gan nosūtot Nacionālās gvardas vienības sargāt Teksasas robežu. Un katrā gadījumā, es negribu teikt, ka tas ir pilsoņu karš, bet ja Baidens nepildīs federālos pienākumus, respektīvi negarantēs dienvidu robežas drošību, un ja štatiem nāksies pašiem garantēt šo te drošību, es vienkārši atgādināšu, ka šie štati ir tātad Kalifornija, Arizona un Teksas pārsvarā. Tātad tie štati, kas
garantē šo dienvidu robežu drošību. Un vēl viena lieta, es gribētu atgādināt, ka šie miljoni, tie nav tikai meksikāņi. Praktiski, ja mēs skatāmies geogrāfiju, visa dienvidu Amerika, visa, iet uz ziemeļu, un principā Meksika ir vienkārši teritorija, caur kuru tātad Gvatemala, Venecuela, Kolumbija, Bolīvija, Čīle, viņi visi iet caur šo teritoriju uz ASV, un tur rodas šie te miljoni. Es vēl atgādināšu vēl vienu lietu, ka Meksikā, manuprāt, tikai Meksikā ir 140 miljoni iedzīvotāji. Meksika pēc savu iedzīvotāju skaita ir tāda paša kā Krievijas federācija. Milzīga valsts. Un es nerunāju pateiksim par Latīņu Ameriku. Līdz ar to, nu, dargie draugi, mums jāsiecina, ka Baidens un demokrāta administrācija nepilda savus pienākumus, kā federālā valdība Teksasai, kā štatam, ir jāpieņem lēmumu, lai aizsargātu savu dienvidu robežu. 27 štati no 50, tas ir vairākums, tā ir milzīga krīze. Un nu, Donalds Trumps, protams, atbalstot šo te visu lietu, nu, gatavo savu uzvaru nākamajās vēlēšanās. Es vienkārši, kolēģi, nu, es gribētu vērst uzmanību uz vienkāršu lietu, ka par ASV prezidentu balso nevis poļu, latviešu vai lietuviešu, kā mums gribētos, kas būtu ASV prezidents, bet balso ASV pilsoņi. Un, principā, ja viņi redz šo te, nu, lielu apdraudējumu no attiecīgiem nelegāliem imigrantiem, protams, ka viņi balsos par Donaldu Trumpu, un es šobrīd, ja nenotiks kaut kas ārkārtējs, manuprāt, Donalds Trumps ir ļoti labā pozīcijā, lai uzvarētu novembrī prezidenta vēlēšanās. Jo saprotiet, nu tagad varbūt ļoti īsi iedomājieties, kas notiktu, ja mums būtu tāda situācija Latvijā. Teiksim, Latvijas valdība neko nedara. Viņi saka, Ludzai, Rēzeknei, Krāslavai, Alūksnei, tagad jūs tur nodarbojaties ar visām šīm nelegālās imigrācijas lietām, bet teiksim, centrālā vara Rīgā neko nedarīt. Kā jūs domājat, kāda būtu attieksme? Tieši tāda pat, ja mums tagad būtu tūkstoši un desmitiem tūkstoši nelegālu imigrantu čērsot robežu katru dienu, kāda būtu attieksme? Un mums, teiksim, valsts prezidents teiktu, ka nu, mēs neko nevaram izdarīt, lai Ludza, Rēzekne, Krāsla, Valūksne nodarbojas vai Gulbena ar šīm to lietām. Tāpēc secinājums ir vienkārši. Džo Baidens nepilda savus prezidenta pienākumus. Ja viņš neko nedarīs, tad lielākā daļa štata atbalstīs Teksasu. Un visticamāk, ka Donalds Trumps, izmantojot šo imigrācijas kārti un izmantojot nu, attiecīgi savu pozīciju par to, ka Džo Baidens un demokrāti neko nedara, uzvarēs novembrī vēlēšanas. Paldies! Paldies, Kārli, jūsu viedoklis. Labvakar. Un es jau arī agrāk, kad runāju, ka Trumps bija pirmo reizi pa prezidentu, daudz kritikas no mūsu politiķiem nāca un dažiem arī plašsaziņas līdzekļiem. Man jau patika tas, kad viņš piespieda arī mūsu tagadējos baigos runātājos aizsardzības ministrijā, kas agrāk nevarēja pat 1% iedot aizsardzībai. Pēc tam, kad Trumps pasacīja pagaidiet, vajag tomēr iedalīt naudu arī aizsardzībai, nu tad kļuva pirmdienieku daudz iedot. Tas pats par sevi Trumps man ir kā paraugst īsa valstsvīra. Es saprotu, kad viņš, pats arī nosaukums, ka Amerika ir pirmā vietā, nu, loģiski, ka valsts ir pirmā vietā. To, ka viņš spēja, neskatoties uz tādiem daudziem tiesas procesiem un viss, kas pret viņu var iet, ir gribētu viņu tā kā pastumt malā un negatīvā gaismā parādīt. Ļoti daudz ir tādā. Bet viņš spēja. No sākuma var teikt, ka patiešām tā ir demokrātija, demokrātiskā valstī. Viņš spēja pārliecināt cilvēkus, viņam ir patiešām daudz atbalstītāji. Tas nav, ka viņš kaut kur ir radies un viens pats tur kaut kādi tur veido. Par nožēlu arī Latvijā. Mums ar tiem valsts vīriem ir liela problēma, un tie plašsaziņas līdzekļi pārāk, nu, paklausīgi ir tie, ko saka no augšas. Tādēļ
Šis piemērs vēlreiz man atgādina par to, kad mēs runājam gan dažādos aspektos arī par Eiropas Savienību. Kad mēs runājam, piemēram, es atkal savu iemīļotu tēmu Eiropas Savienības bruņotie spēki un tam līdzīgi. Sacīja par to, nu daži izsacījās, nu pagaidi, mēs nedublēsim NATO. Paidi, Teksasa štats dublē NATO? Nē, viņš dod Amerikas Savienotām valstīm bruņotie spēki un Amerikas Savienotās valstīm dod spēkus NATO. Eiropas Savienība arī valstis varētu dot Eiropas Savienības bruņotos spēkos un Eiropas Savienības bruņotie spēki, tāpat kā Amerikas Savienotās valstis, dotu tos spēkus NATO. Tas piemērs ir, ka viņu štati patiešām ir daudz pastāvīgāki kā Eiropas Savienībā atsevišķas valstis. Mēs jau esam pārāk paklausīgi, ne visas valstis, bet nu kā Latvijā, tas jau nu šeit ir mūsiem izpelnās, ka skrien pa priekšu vilcienam un vienmēr vēl te Eiropas Savienībā tikai domā kaut ko pateikt, viņi jau uzreiz cenšas izpildīt. Bet nu tas ir piemērs, tas situācija, kas notiek Amerikas Savienotās valstīs, vajag atsekot un mācīties. Un mūsu plašsaziņas līdzekļiem būtu ļoti liederīgi. Un tā kā Raimonds sacīja, papētīt un pēc būtības pastāstīt, kas tur notiek. Nevis tā, kā tur streipskārlis vai ko tur visādi apsaukajās un tam līdzīgi visādas karikatūras. Nu, tas ir tāds neģēlis un viss, ka tur runā par Amerikas Savienotu valstu prezidenta kandidātu. Nu, viņš atnāks un ko tas streips teiks, es nezinu, ko viņš pēc tam teiks. Bet pats par sevi jāizturās pret kandidātiem ar cieņu. Tie principi, galvenais ir principi, un es vēlreiz atgriežos, ko mēs esam jau šeit vairāk. Tie principi ir jābūt, ka ir jābūt tiesības un atbildība tas balans, kas pie mums nav. Tur cilvēki vēlētāji ir aktīvi, un tas balans ir. Ja tu to tikai runāsi un visu nekā nedarīsi, nebūs īsts valsts virs. Tu tikt uz nākamām vēlēšanām vai ieņemt kaut kādas augstus amatus, ir maz izredzēs. Nu, un tagad patiešām Raimonds arī to pareizi tā man atgādināja par to, ka robežu aizsardzībā tā ir valsts funkcija, patiešām viņš pareizi saka, neskatoties uz to, ka tā ir pašā Teksasas štatā, ir tur 100 tūkstoši bruņotie spēki, nu, bruņotie spēki, labi, tur nacionālā gvarda un izbēti, nu, tas ir liels spēks, bet tā ir valsts funkcija. Un tur ir prezidentam par to arī jārūpējas. Un bija jāatbalsta Trumps, ko viņš arī gribēja darīt. Nu, un viņš arī to darīs, un viņš arī, tā sacīt, atrod. Viņam ir atbalstītēji. Tie skaiti arī padomāja, 27, nu, pieši tādiem lielākā pusē, kas tomēr atbalsta to. Vēl jau vēl nav beidzies, vēl tikai viss ir, viss tā sākumā, tas procedūras, viss sākās tāds vēlēšanas un viss. Tādēļ mums ir jāmācās tā demokrātie no demokrātiskām valstīm. Un jāskatās, patiešām es arī ieteiktu, mūsu vēlētējiem, klausītājiem nākamajam. Paskatieties, tā te būs Eiroparlamenta un es, ko mēs vēlam un ko viņi sola un ko viņi pilda. Neskatieties to, ko viņi runā, bet paskatieties, kāda ir viņu darbi. Nu, izvēlieties kaut vai mērķi, ko mēs gribam sasniegt valsts. Kaut arī tādas elementāras, kas ka lāgani arī ir tikai tukši tādi vārdi, bet nav konkrēti kaut kādi mērķi, kas pateiktu. Vai ir izpildīts, vai nav izpildīts? Jā, bija palielināt, paaugstināt, uzlabot un tādi vārdi ļoti daudz. Un tas ir, mēs jau, kas ir manas pauzes cilvēki, to atceramies no PSRS laikiem. Tur augstā līmeņa komunistiskās partijas pārstāvi runā skaistas lietas. Dzīvosim pie komunisma, katram viss tur būs, un visi pēc tam, nu te labi, mēs jau bijām pieraduši, mēs jau to klausījāmies, nu labi, tādas pasaciņas stāstā. Bet par nožēlu ļoti slikti, ka Latvija arī izvēršās tā daudzi politiķi sāk runāt tādā gaļā bez konkrētām darbībām un aktivitātēm, kur varētu atskaitīties. Paldies! Paldies! Tagad, Jura, jūsu viedoklis, bet es vēl gribētu pajautāt,
Vai šī problēma situācija var izvērsties lielāka, nopietnāka un ietekmēt arī, arī mūs, arī Eiropu? Arī varbūt papildinot. Jā, labvakar, cienītie klausītāji, labvakar, kolēgi. Es tieši ar to arī gribēju sākt, ka migrācija dotajā brīdī ir kaut kas tas, kas parāda kopējo situāciju pasaulē. Man šodien bija saruna ar Sīrijas pilsoni, kurš ir atgriezies ar sievu, kura ir Latvijas pilsoni, atgriezies uz Latviju. Un mēs sarunājamies, un es jautāju, kas notiek Sīrijā un kā viņš skatās. Sīrijas nav kā valsts. Iedzīvotāju nav. Un varat iedomāties, es baidos pateikt, cik miljonu, bet tie ir varbūt pie 30 miljoni iedzīvotāji, kuri ir izklīduši pa pasauli. Un pārsvarā tā ir Eiropa un. Paskatāmies, kas blakus valstis Līvija, kas notiek ar Līviju. Kāpēc mēs runājam par to, kad Līvija vēl bija kā valsts, tad viņi mēģināja arī noturēt to migrāciju no Āfrikas un tādā veidā arī aizsargā Eiropu. Ja mēs paskatāmies tagad uz Eiropas valstīm, un mēs, man tā liekas, arī pagājušā sarunā par to diskutējām, ka nāk pie varas partijas, kuras iebilst pret migrāciju, iebilst pret to, ka šo jautājumu neviens nekontrolē, un gribiet vai negribiet, agri vai vēlu nāks arī daudz spēcīgāki lēmumi attiecībā uz migrāciju Eiropā. Tas pats arī notiek Amerikas Savienotās valstis. Un to, ko Raimonds teica, ka no Dienvidamerikas tā plūsma iet pa visām tām valstīm, tiek apkopota vienā lielā kolonnā, nonāk līdz Meksikai un ienāk. Tā kolona jau veidojas Afganistānā. Tā kolona veidojas citās valstīs, un Afganistāna ir vēl viens apliecinājums, jo tajā plūsmā un tajā kolonā nāk arī afgāņu bēgļi, kuriem nav kur dzīvot. Un, jā, migrācija ir kaut kas tas, kas parāda mums, kāda situācija ir pasaulē. Un pasaulē vairākās valstīs, es pieminēju šeit pat tuvāk Eiropai, es pieminēju Sīriju, Līviju, tagad, ja paskatāmies arī Irāka, paskatāmies Gaza, kas notiks ar palestīniešiem, un kur viņi atradīs un kur viņi dosies dotajā brīdī, ja viņiem viss Gazas sektors ir sabombardēt dzīves apstākļu nekādu nav, kur viņiem doties un kur meklēt labāku dzīvi. Tātad tā ir arī visaptverošā situācija. Nepārprotami, uz to jārēģē. Rēģē Eiropa, rēģē arī Amerikas Savienotās valstis. Un nepārprotami, jebkura reakcija izraisa kaut kādu pretdarbību un to, ko mēs redzam Amerikas Savienotās valstīs, esošā vara nevēlas apturēt šo kustību, un ja paskatāmies, Trumps savā iepriekšējā prezidentūras laikā uzsāka tā žoga būvniecību, kura liecina, ka Trumps praktiski to veica, darīja un mēģināja ierobežot, un bija arī finansējums iedalīts, un lai to darbu turpinātu un veicinātu. Un gribiet vai negribiet, to būs nepieciešams darīt. To, ko Baidens ir noņēmis to finansējumu, viņš ir viņu novirzījis citām lietām, un ja es nevaldos, tur arī nāk finansējums no tām lietām ir aizgājis uz Ukrainu, jo tur pietiekami liels bija finansējums. Un tā situācija ir izveidojusies. Otra lieta, man tā liekas, tā cīņa, kura notiek dotajā brīdī Amerikas Savienotās valstīs, ir tiešām ļoti spēcīga, un
gan demokrāti, gan republikāņi cīnās un ļoti spēcīgi cīnās par varu un par to, kā viņi redz Amerikas nākotni un kāda tai jābūt, vai tā ir tāda, kāda to redz demokrāti, vairāk liberāla, vai to, kā redz Trumps, republikāņi, kura ir vairāk orientēta uz to, kas notiek un tām problēmām, to problēmu risināšanā, vai Amerika pirmā vieta, kā viņš to saka, tas ir tas, tā ir īsta cīņa, un es tiešām domāju, ka mēs ļoti daudz ko uzzināsim vēl līdz novembra vēlēšanām, un ļoti daudz, kas parādīsies Amerikās, kad, kur Līga sākumā minēja to Trumpa izteikumu gan par 11. septembrī, gan par citām lietām. Tas ir tikai sākums. Tie teikumi, neskaidrie teikumi, ko izteica Trumps, viņi noteikti līdz novembra sākumam tiks izklāstīti daudz detalizētāk. Tas vienkārši ir pateikts, lai izraisītu interesi vēlētājos un padarītu tādu interesi par pašu Trumpu. Trumps noteikti tuvākajā laikā pastāstīs detales, un mēs runājam, vai mums ir vairs diskutēt, nav vairs diskutēt. Es domāju, Trumps pastāstīs, ko viņš domā ar to un kas tur ir apakšā slēpjas, tāpēc tas varētu būt arī, ko mēs uzzināsim. Jā, es arī sliecos, ka Trumps un Teksasas gubernators taisa un dara to darbu tā, kā tas ir vajadzīgs, jo tas, ka 27 štati atbalsta, tas tiešām apliecina to, ka situācija ir kritiska un kaut kas jādara, un tie skaitļi 5 miljoni, pat priekš Amerikas ir ļoti liels skaitlis. Tas ir liels skaitlis, jo tie ir tie, kurus ir jānodrošina ar darbiem, ar sociālo garantiju, ar citām lietām, un tas nepārprotami ietekmē Amerikas ekonomiku. Tāpēc mums arī Eiropā jāskatās, kā šo lietu mēs varētu ierobežot, un lai šī migrācija nenāktu. Bet uz doto brīdi ar to, kas notiek tuvajos austrumos, man tā liekas ir diezgan grūti kaut ko paredzēt, kā to ierobežot un kā to izdarīt, tāpēc Eiropa nepārprotami tuvākajos laikos arī sastapsies ar kaut ko līdzīgu vēl lielāku pieplūdumu, migrantu pieplūdumu, nekā tas bijis pagājušā un aizpagājušā gadā. Tāds ir man redzējums. Paldies! Liels paldies! Nu tā, nu mēs esam nonākuši pie Latvijas jautājuma, bet Latvijas jautājums nav nemaz tik, nu varbūt, teiksim, pārsteidzošs no vienas puses, bet no otras puses arī ir pārsteidzošs. Jau kādus vairākus mēnešus atpakaļ mēs runājām par problemātiku, kur parādījās, ka Latvijā, pa mūsu Latvijas ceļiem, par Rīgu, brauca mašīnas ar nezināmas izcelsmes numuriem, kur nevarēja identificēt, un tad, nu, tad kad sabiedrība bija sacēlusi brēku un jautāja, kas tad tas ir, tad mūsu drošības dienesti teica, nu, tad jūs mums paziņojiet, mēs noskaidrosim, mēs paskatīsimies. Nu, pagājuši ir mēneši, bet tanī pat laikā šobrīd atkal mēs esam piedzīvojuši dīvainas mašīnas, šobrīd ar somu numuriem, ar kurām brauc mūsu šie te imigranti, nu, Latvijā iebraukuši cilvēki, kuri izvadā dažādas mums šos te ēdienus, jo. Tātad faktiski, kā rezultātā ir noskaidros, tad, kad sabiedrība atkal sacēla brēku, kas te ir un kas te notiek, tātad bez tehniskas apskates sodus var rakstīt, sodi aiziet uz Somiju, izrādās, ka Somijā šādas mašīnas nav reģistrētas, tātad ir falšie numuri, Soma numuri. Policija ar televīzijas raidījumā saka tā, ka mēs jau nevaram viņiem izstāvēt līdzi, bet fakts jau ir kāds. Fakts ir tātad, ja mums savā valstī, saviem pilsoņiem, tātad tiek likti sodi pa labi un pa kreisi, uzbrauks uz zāliena būs sots, uzliks, pabrauks ne tā būs sots, neizies vai nebūs tehniskās apskates vai apdrošināšanas būs sots, bet lūk šie te pat ne latviski runājošie cilvēki, jā, tātad viņi vienkārši ir iebraukuši un šeit darbojās un strādā. Šie cilvēki atļaujās
izskatās praktiski pārkāpt visu, ko vien varētu pārkāpt attiecībā uz mūsu transporta līdzekļiem. Tiešām tie izteicieni ir mazliet dīvaini attiecībā tieši uz to, nu, uz policijas kontekstu. Mēs jau nevaram stāvēt līdz, mēs neko nevaram izdarīt. Ja? Tad evakuēt šīs mašīnas netiek evakuētas, viss tā arī ir. Nu, labi, ka mums tomēr ir sabiedrībā vērīgi cilvēki, tad vismaz ieraudzīja, ka šāda problēma pastāv. Jo, kā izrādās, laikam, kā saka, sēž bunkuros mūsu dienesti un viņi to ārā nevar saredzēt. Ja kamēr jau viņiem nepienes uz paplātītes un nepasaka, ka rekur ir problēma. Bet tā, nu, mēs esam dzīvojuši un turpinām dzīvot, bet tad, nu, mums kā zibens no skaidrām debesīm parādījās informācija, kura parādījās gan Zviedrijas laikrakstā, gan arī Igaunijā parādījās informācija par mūsu Eiroparlamenta deputāti Ždanakas kundzi, kura no 2004. Gada līdz pat 2017. Gadam ir sarakstījusies ar FSB, tātad praktiski nodevusi informāciju FSB Krievijas, un te jau vairāk kārtēji jau gadiem atpakaļ ir teikts, kā tā var rīkoties attiecīgi valstī, jau nekas par to nav. Un te, nu, es esmu izvilkusi ārā no valsts drošības dienestu, ko viņi savā laikā teica 2014. Gadā, viņi toreiz norādīja, ka Ždanoka kalpoja kā efektīvs resurss gan Krievijas TV pārraidēs, gan dažādos publiskos pasākumos Briselē, Latvijā, kur tika pausts stingrs atbalsts Krievijas pozīcijai. Nu, ļoti interesanti. Tad tagad informācija ir tātad no atkal valsts drošības dienesta izteikumu saistībā jau ar šo visu informāciju. Tad, kad sabiedrība jau ir, nu, burtiski uzsprāgusi jau sociālos tīklos, tad viņu komentārs ir tāds: tāpēc jūsu jautājums norādītās vēsturiskās epizodes nekvalificējas kā noziegums, to norādījis esot Mežvieta kungs. Taču viens e-pasts, tātad tas, kas ir bijis 17. Gadā, tātad līdz 16. Gadam to varējis droši darīt, tas nekvalificējies kā noziegums, nu, bet sākot no 17. Gada, kad krimināla likumā ir pamainīta, tātad jau šis te definējums, nu, tad gan tātad te ir jau atbildība, nu, un tātad te vēl tiks vērtēts. Tad jautājums mums jau ir taču vairākas šīs te drošības organizācijas, un man ir tas jautājums, un es domāju, ka Latvijas pilsoņiem ir jautājums, tad kā visus šos gadus tātad tika aizsargātas mūsu valsts intereses, vai tiešām neko neredzēja, vai tiešām neko nesaprata, un tad ir vēl jautājums, vai tad tiešām līdz 2016. Gadam drīkstēja sadarboties ar citu valstu spēcdienestiem, nodot informāciju, un tas skaitījās normāli. Un tad jautājums, kā tad ir ar Ādamsona kungu tā kā notiesāja, ja? Arī tātad par sadarbību un informācijas nodošanu. Ja? Tad jautājumi ir daudz. Eiropas Savienībā tātad ir ierosināta lieta par Eiropas parlamenta deputātas rīcību. Tātad, nu, viņi, protams, savas kompetences ietveros to skatīsies, jā, un tur nav runa par kriminālu atbildību, bet tur ir runa par, nu, deputāta rīcību. Un visā šajā situācijā, tātad Eiropas Savienība ļoti ātri noreaģēja, līdz ko parādījās, interesanti, bet parādījās šī informācija tā momentāli seko, tātad, nu, tāda diezgan strikta un diezgan skarbs izteiciens par to, ka lieta ir ierosināta un kā tā vispār drīkstēja būt un kā varēja kaut kas tāds notikties. Bet te, nu, ir tas jautājums, cik tad, nu, mēs varam būt droši, ko tas liecina. Ja? Man kā parastam cilvēkam liekas dīvaini, ka vairāku gadu desmitu garumā var rīkoties, nodot informāciju, apmainīties tātad ar citas valsts spēcdienestiem un viss ir kārtībā. Varbūt es kaut ko nesaprotu. Nu, sāksim varbūt lūdzu ar jums, Jure. Mēģiniet izskaidrot man kā parastam nemilitāram cilvēkam un arī mūsu skatītājiem, kuri lielākoties ir parasti valsts pilsoņi, kas tas ir? Jā, paldies Līga, un sākšu ar otru jautājumu, ko jūs minējāt ar Ždanokas kundzi. Un to, kas tagad notiek ap viņu. Es teikšu tā, es iešu dziļāk, bet pirmais un pats svarīgākais tuvojas Eiropas parlamenta vēlēšanas. Un tagad,
jebkura informācija, lai iznīcinātu pretinieku, ir laba. Tas ir skaidrs. Nemeklējiet sakarību kādu, kāpēc var tiesāt, nevar tiesāt, vēl kaut ko. Galvenais, Kārlis man tā liekas teica, ar avīzi var iznīcināt visu, banku var iznīcināt ar avīzi. Šeit politiķi var iznīcināt ar avīzi. Sāksim ar to. Es nekādā gadījumā neaizstāvu uz Danoku, bet nu, šeit ir tā, ko es arī minēju iepriekšējā sarunā, ka mēs daudz ko uzzināsim arī Amerikas Savienotās valstis pirms vēlēšanām. Arī šeit nepārprotami tas ir saistīts ar tuvojušām vēlēšanām Eiropas parlamentā. Un tie cilvēki, kuri ir iesaistīti šajā procesā, nepārprotami izvilka šo informāciju, dabūja kaut kur... Un viņa parādījās. Nepārprotami, tas, ko dara Ždanoka, tas ir ļoti slikti, un tas ir visiem skaidrs, bet es arī to gribētu apliecināt un arī izteikt savu viedokli attiecībā uz to. Es pat nešaubos, ka viņai visus šos gadus ir stāvējuši klāt un bija diskusija ar šiem dienestiem. Es pat nešaubos. Un tas, ka tāda informācija ir parādījusies, tā sarakste kopas 2004. Gada, tas tikai pierāda. Protams, ka Krievija ir interese. Protams, ka viņa visādā veidā atbalstīja Ždanoku un notika visādas diskusijas ar viņu un sarakste un kaut kādi finansiālie atbalsti un vēl kaut kas ir noticis. Tāpēc es par to nešaubos. Tas, ka likumdošana var būt kaut kad tajā 2004. Gadā, līdz mēs runājam šeit Ādamsonu, apcietināja, bija citādi. Es pilnīgi to pieļauju, ka tas tā ir bijis. Bet nepārprotami, pamainījās likumdošana un kaut kas ir izmainījies un kaut kas ir, nu teiksim, citādāks dotajā brīdī. Bet noteikti ir jānovērš, lai tādas lietas nebūtu Latvijā. Noteikti. Un ja tas notika ar Ādamsonu, tam jānotiek arī ar Ždanoku. Tā ir mana stingra pārliecība, ir tīpaši tagad un dotajos brīžos, kad mums ir skaidrs viss attiecībā uz Krieviju. Tāds ir mans viedoklis. Runājot par pirmo jautājumu, es teikšu tā, ka mēs savā sarunās jau vairākas reizes runājam. Policijai trūkst resursu. Viņi vienkārši nav, un tā štatu aizpildījums policijā ir katastrofāls. Tikmēr, kamēr netiks sakārtota šī lieta un nebūs iespēja reaģēt un taisīt kaut kādas preventīvās darbības, kā tas notika šeit burtiski nesen, par ko mēs arī runājām, uz Vanšu tilte tika veikta pārbaude un atklājās kolosāli pārkāpumi. Viena pārbaude un tik daudz pārkāpumu, kas tika konstatēti, par kuriem mēs vienkārši pat nevarējām iedomāties, ka kaut kas tam līdzīgs ir notiek. Bet, Līga, jūs pareizi atzīmējāt arī iepriekšējā gadījumā, kad mēs runājām kādu laiku atpakaļ par tiem dīvainiem numuriem, man arī šeit. Pirmais un svarīgākais ir tas, ka iedzīvotāji rēģē. Un man tā liekas, tas ir tas, ko tiešām valsts un pašvaldības policijai ļoti aktīvi jāizmanto dotajā brīdī, nu, pie tādām iespējām, ka nav iespējams rēģēt, ziņot un tā tālāk. Tagad ir ļoti daudz dažādu lielisku iespēju, piemēram, ir mobīlie telefoni, cilvēki tūlīt pat nofilmē ziņo. Bet man tā liekas, ja man pat vajadzētu tagad nofilmēt, noziņot policijai par kaut kādu pārkāpumu, es apšaubu, ka es tajā ar to nofilmēto informāciju būtu zināms, uz kurieni viņu sūtīt un kā viņu sūtīt. Un es tiešām neredzu, ka policija daudz aktīvāk iesaistās
piedāvājot varbūt kaut kādu WhatsApp platformu vai kādu citu platformu, kur var šos pārkāpumus, kaut kādus pārkāpumus sūtīt, informēt, ziņot un darīt. Es domāju, ka tur arī policijai nevar vainot tikai cilvēku trūkumā, bet varbūt arī jārunā par to, ka nav tādas kreatīvās pieejas situācijas risināšanai. Un otra lieta, ko es gribētu runāt, mēs pirmajā jautājumā runājam par migrāciju. Un katrai tautai ir sava kultūra. Un tas, ko mēs tagad redzam attiecībā par to policijas maldināšanu par pārējo, tā ir kultūra, kura mums līdz šim nav bijusi. Un tas ir saistīts ar to, ka mums iebrauc iedzīvotāji no citām pasaules malām un ienes to kultūru, kas eksistē viņu valstīs. Ticiet vai neticiet man, man bijis iespēja būt vairākās pasaules malās un redzēt, kā dzīvo, kā brauc, kā izturās uz ielas, kas notiek un tā tālāk. Un jā, mēs sākam sastapties ar to, kas ir tajās valstīs, no kurienes mums nāk migrācija. Un ja mēs runājam par to, ka jo vairāk iesaistīsies un vairāk būs to iedzīvotāji no citām valstīm, mums jārēķinās arī par to, kā ne tikai viņiem jāatrod darbs, bet kā viņus integrēt mūsu sabiedrībā, integrēt tādā veidā, lai viņi pieņemtu kultūru, bet nevis atraidītu kultūru, to, kura eksistē. Un mēs jau esam runājuši par to, ka vairākās valstīs iebilst pret religiju, iebilst pret kaut kādiem noteikumiem, kuri ir svēti un varbūt nelokāmi sabiedrībā. Un tas ir tas, ko tiešām ir jādomā un jāskatās. Un ja tāda migrācija ienāk, tad mums jārēķinās, ka būs vēl citādi pārkāpumi un citādi notikumi. Un to nav iespējams novērst vienas dienas laikā, jo šī kultūra nemainīsies. Kultūra nav iespējams pamainīt mēneša, gada laikā. Nav iespējams, jo tas cilvēks, kā viņš pierada dzīvot, tā viņš dzīvos pietiekami ilgu, kamēr tiešām viņš netiks pamainīts. Tie ir gadi. Un ja īpaši, ja viņi dzīvo savā sabiedrībā un dzīvo konsolidēti, varbūt, savās kopienās, viņi šo kultūru turpinās piekopt. Tāpēc diezgan nopietnas jautājums, par kuru gan policijai, gan arī mūsu sabiedrībai ir jādomā. Paldies! Paldies, Kārli, jūsu viedoklis! Jā, šis jautājums ir diezgan nopietnis, un es teiktu, kad runājām tagad notikumi tur Ukrainā pa draudiem, runājam par bunkuriem, runājam par mīnām, bet mans viedoklis ir, ka lielākais draudz ir sabiedrībā savstarpējā sapratnē. Un tas jautājums ir tā kā plašāks. Es vienu tādu piemēru, tas personīgi braucu ar mazdēlu pāris dienas atpakaļ 23. Trolejbusā un sieva bija, un divi vīrieši, viens tumšāks, ar tumšiem matiem, viens gaišāks, sāka kaut ko un aizgāja līdz kautiņam. Nu, man tas vēl mazdāls blakus. Nu, labi, vēl viens vīrietis. Es to tumšāko paņēmu uz grīdas nobūtīju un rokas saturēju. Viņam nebija naids pret mani. Viņš tā kā paprasīja, vai es esmu pareisticīgs. Es saku, nē, es neesmu pareisticīgs. Bet viņš ar mani mierīgi aizgāja. Bet asins uz sēs bija viņi tur savā starpā. Nu, labi, ka es saku, es biju vēl viens vīrietis, mēs katrs paņemam no viņiem un tā kā pa malām. Bet pats pa sevi, es tā skatos, ka dažreiz rodās tāds neids, ne no kā. Nu, brauc trolejbusā, nepazīstami cilvēki. Es īsti nedzirdēju, viņi bija tur blakus man gandrīz vai stāvē. Kaut kā sākās kulakus. Es to piemēru pa to, ka principā sabiedrībā, mums ir jāatrod tā kopējā valoda, lai būtu tā kopējā sapratne. Tu bija laiki, kad, piemēram, Latvijas neatkarību.
ka balsoja par Latvijas neatkarību. Nu, lielākā tiesa Latvijas iedzīvotāji nu, nobalsoja par neatkarību. Tur es kādi tautība nav svarīgi. Nobalsoja par to neatkarību. Bet pakāpeniski radās tādā izteiksme. Un tagad es vēl satiku arī latvieti, kas varbūt vajadzēs iet armijā. Viņš saka, es jau nu gan neiešu dienēs. Es šito valdību vispārīgi neciešu. Man tāds pārsteigums bija, ka cilvēks, tā, viņš kādreiz ir no mākslas puses, viņš to filmu ir uzņēmis. Viņš galīgi jau tāda negatīva attieksme pret valdību un tam līdzīgi. Tad jāmeklē, kur mūsiem ir tās problēmas. Viena no problēmām, ko mēs šeit runājam, situācija ir sarežģīta pasaulē. Nu, nevajag melot. Ot man tas nepatīk, ka vadoši atrodas un notiek tā melošana. Tur es saprotu, politiķiem nākās, kā var nesolīt, un visi tie teicējumi ir zināmi. Bet nu, tomēr just kaut kādu atbildību. Cilvēkus nevajag tā mānīt. Un tas sadala to sabiedrību arī tādās kā daļās vieni, kas no okay, tā ir mazu zeme, tev zeme, Latvija, un ticēs vienalga, kas tur nu nestāvētu priekšā. Daži jau sāk skatīties, nu vai jābrauc ir prom, un tādus es ar daudzi, nu tāpat kā jūs arī ziniet, ka laikam ir arī, jums ir daudzi pazīstami, kas ir gatavi patbraukt prom. Un tā ir tā augsne, kas rada, nu tādu, ka ot nobalso par Ždānaku tur, vai nobalso par tādiem cilvēkiem, tur arī citas partijas, tur bija, kas nobalso, kas nav pārāk lojāli, teiksim, nu, Latvijai, kā, tādai kā valstī. Bet, principā, tas ir lielākais draudz. Un, kad runā par pārējiem, vai būs iebrukums? Nebūs iebrukumā. Neviens nav idiots tik lielā mērā, lai uzbruktu NATO. Bet kas būs? Būs, kā Ukrainā sākumē, Ukraina nav NATO valsts, bet Ukrainā zaļie cilvēciņi nāks kādam palīdzēt. Galvenais, lai neiedarbotos NATO piektais pants. Un mēs esam izveidojuši tā augsni ļoti labu, ka savā starpā strīdamies, tur kaut ko tādas visādas problēmas, un tad tur radīsies iemēslis, ka Latvijai vajag vieniem palīdzēt un tam līdzīgi. Mēs esam norādījuši arī ceļu aizdomāties cilvēkiem, kas tā būtu jādarā. Mēs šeit pievedam, mūsu sarunās bija, kā bija pirms kara, 60 tūkstošu aizsargu. 60 tūkstošu aizsargu. Kas nesaņēma pat finansējumu no kara ministrijas, nu kā aizsardzības ministrijas. Viņi kopā ar policiju, kas saņēma daudz, nu, attiecībā pret kara ministriju, mazāku finansējumu, kā tā saņem iekšlietu ministrijā. Bet viņi kontrolēja situāciju valstī. Tagad ir būtiski svarīgi kontrolēt situāciju valstī. Lai nerodās kaut kādi grupējumi, lai nerodās ieroču noliktavas, lai nerodās kaut kādi tādas lietas, kas ir pret valsti, ko mēs lāgā pat nu, nekontrolējam. Un tā šitie piemēri gan ar tiem numuriem, es tādu šodien gāju staigāt, arī skatos mašīnā stāv, numuri noņemti, nezinu, kaut kādi numuri tur bija tā mašīnā, bet tiekās viņa nebija latviski numuri noņemts un tur kaut kur iekšpūst. Ļoti iespējams, ka arī kā Līga tur stācīja par tiem numuriem un visādi. Viss, kas notiek policijai, tā kā pietrūkst resursu un tam līdzīgi kontrole, kas notiek valstī, ir sliktā. Ir sliktā. Tad notiek tie kautiņi, tad tur nogalina, tā nevar atrast, un tam līdzīgi, nu, ir sliktā. Nepietiek resursu, jā, iespējams, nepietiek resursu. Pat darbā tur varētu runāt, cik labi tur viss strādā. Bet pats pa sevi, nu, vajag konceptuāli mainīt, varbūt, to pieeju, kad palīdzēt iekšlietu ministrijai kontrolēt situāciju valstī. Jo Latvija ir pieņemusi ļoti pareizu lēmumu par vispārēju valsts aizsardzību. Tikai daži politiķi visu laiku jauc ar totālu aizsardzību. Tas nav Somijas totāla aizsardzība. Somija tas bija pirms iestājās NATO, vai Šveicē, vai kad nebija, vai Zviedrijā. Visaptvērušā valsts aizsardzība, tā ir domāta situācija, kontrolē situāciju valstī, pirms nav iedarbināts piektais pants. Tad ir jāskatās, lai šeit nerastos kaut kādas problēmas liekas. Mums jau ir daudzas lietas pieņemtas, un viss tas ir,
bet tikai tā ar to realizāciju ir nedaudz problēmās un politiķi, un man tā dažreiz priekšstāds rodas, ka daudzi te runātāji no politiskā līmeņa par visu, ko spriež, bet tās sajēgas par tiem jautājumiem nu nav pārāk lielas. Paldies! Paldies! Nu un Raimond, jūs kā noslēdzošais par tiem notikumiem un tendencēm, kas mums parādījušās? Ja mēs runājam par migrāciju, tad es domāju, ka tādi politiskie līderi kā Orbāns, kā Donalds Trumps, viņi vienkārši godīgi pasaka, ka nu, ja mēs runājam pēc nu, teiksim, tādām tautas parunām, tad nenāciet uz svešu klosteri savu dziesmu grāmatu. Tātad vai nu jūs respektējat to, kas ir, vai braucat prom. Ja nebraucat un nerespektējat, tad mēs jums uzsūtīsim visu policiju, visu pārējo, kas jūs vienkārši piedodiet sasitīs un izmetīs ārā. Diemžēl šobrīd situācija, to, ko Kārlis teica, ir pietiekami agresīva. Tātad, ja tu negribi būt tāds kā mēs, tad brauc atpakaļ pie sevis. Bet ja tu vēl gribi uzspiest mums kaut ko, nu, tad tu acīm redzot dabūs pa zobiem. Brutāli, bet tas ir tas, ko saka Trumps. Viņš saka, neuzspiediet mums savu dziesmu grāmatu. Arī to, ko mēs šeit, mēs negribam, lai mums kāds nu, kaut kuriens tagad uzspies savu dzīvesveidu. Jo būsim arī atklāti, kurš tad maksā par šo dzīvesveidu? Vācijā, Francijā, Dānijā un Zviedrijā. Ne jau tie, kas iebrauc, maksā nodokļu maksātāji, maksā valsts. Tu tad vismaz izrādiet cieņu. Ja jūs negribat izrādīt cieņu, nu tad acīm redzot, mums nāksies pielietot spēku, lai es izmestu ārā. Tas tas, ko saka Donalds Trumps. Tas tas, ko saka Viktors Orbāns. Tas tas, ko viņš saka. Atceraties 15. Gadu, ka viņš... Un ko visi šī te, piedodiet, sapūs Eiropa pārmeta, ko jūs darat? Jums taču atceraties, es nekad neizmirsīšu, es domāju, ka mēs vēl atcerēsimies, atceraties visu šo te vēstuli, kur mums parakstīja virkni cilvēki, kurus mēs zinām par to, ka mums te būs inženieri, dziedātāji, kas tur vēl ne, vai ne, Kārli? Nu, mēs vienkārši pār robežām mums plūst vienkārši biznesmeņi, dziedātāji, mākslinieki, koristi, inženieri, ceļu būvnieki, kas nu tā viss izrādījās. Pilnīgs absurds. Ja? Tātad ir skaidrs, ka ja šī imigrācija netiks apturēta, tas ir pilsoņu karš. Mēs jau runājam, kolēģi, atcerāties, mēs runājam par Francijas ģenerāļu un pulkažu vēsturu, mēs runājam par amerikāņu ģenerāļu pulkažu vēsturu. Tie ir cilvēki, ģenerāļu pulkaži, tie cilvēki, kuri ļoti reāli saredz situācijas nopietnību. Tie nav mākslinieki, tie nav dzejnieki. Viņi vienkārši redz, kur tā situācija virzās. Un mēs jau apspriedām šo situāciju pirms gada. Tātad tas ir tas, ko mēs redzam Amerikas Savienotajās valstīs. Tas ir tas, ko mēs arī nu, negribam šeit Latvijā. Ja mēs runājam par Ždanoku, tad, nu, cik es saprotu, ka viņi vairs nebalotējās, cik es saprotu, ka, nu, teiksim, saskaņā likumu viņa inkriminēt no 2001. Gada līdz 2016. Neko īpaši nevar, bet, nu, es domāju, ka nevienam tur īpaši pārsteigums nav. Es nedomāju, ka tur kādam ir briesmīgs pārsteigums par šo te faktu. Un, pabeidzot, varbūt man uzstāšanos, tomēr gribētu noslēgt ar imigrācijas jautājumu. Saprotiet, ja mūsu Amerikas Savienotās valstīs 5 miljonu imigrantu nelegālo, pat tie nav legālie migranti, tie ir nelegālie, kuri vienkārši pārkāpa robežu. Un ja federālā vāra neko nedara, pat atbalsta šo te imigrāciju. Es neskaitīju, bet, nu, kolēģi, tie ir kaut kādi 50-60 tūkstoši nelegāli imigrantu Latvijā. Teiksim, ja mēs tā samēram šo te mērogu dažos gados. Tās ir Rēzekne, Ludze, Daugavpils kopā ņemot, par kuriem jāmaksā. Un, protams, ka es domāju, ka ļoti nopietna lieta, atkal, nu, to, ko Kārlis teica, tā ir šīta noziedzība. Tā ir absolūta, nu, kultūras, teiksim tā, šie te cilvēki nepieņem viens otru kultūru. Viņi ir gatavi uz vardarbību. Un es domāju, ka ir puras valsts
galvenais pienākums ir aizsargāt savas valsts robežas, savas valsts konstitucionālo kārtību un sabiedrisko drošību un kārtību. Un ja kāds negrib šo te ievērot, tad viņu vainu izsūt atpakaļ uz šo te valsti. Ja viņš pretojās, tad pret viņu pielieto vardarbību. Absolūti likumīgi akceptēt vardarbību. Jā, pret šo te cilvēku vai pret cilvēku grupu. Jo pretējā gadījumā būs situācija, ka jūs nekontrolēsiet lielu valsts daļu. Tas ir tieši tik vienkārši. Jā, tāpēc es pateikšu godīgi, es tiešām ceru, ka Donalds Trumps būs ASV prezidents. Es saprotu, ka ļoti daudziem tas radīs ārkārtīgu šoku un ārkārtīgu varbūt, bet es domāju, ka tā ir izeja no situācijas. Jo pretējā gadījumā, diemžēl, tas pilsoņu karš Amerikā, Francijā, Vācijā un visur citur. Varbūt ļoti noslēgumā, jūs taču, kolēģi, sekojat, teiksim, alternatīvu Vācijai reitingiem. Teiksim, reitingiem, kas ir Vācijā. 30% atbalsta šo partiju. 27 štati atbalsta Teksasu. Ja tā nav šķelšanās un tā nav pilsoņu kara, teiksim, situācija, tad, nu, manuprāt, tā ir. Tā kā paldies. Paldies. Nu jā, ja neievēro mūsu likumus, tad tādā gadījumā šiem no arī ēdienu izvadātājiem varbūt ir, kā saka, ceļš doties atpakaļ, no kurienes ir nākuši. Jo ja mēs neesam tik nevarīgi, ka mēs nevaram sodus piemērot un tā tālāk, un viņi ignorē, nu tad tādā gadījumā, lai viņi brauc un ignorē kaut ko citur. Ja? Nevis šeit pie mums un rada tātad faktiski bezprecedenta situāciju, kad mums ir jāievēro un viņi var atļauties neievērot. Diezgan skarbs tas secinājums. Jā, diemžēl, kā saka, mēs tiešām neviens īpaši nebrīnamies par to, kas notika ar Ždanoku. Mēs laikam visi jau īsti, visa tauta un saprati par to, ka 11 gadus jau un praktiski gandrīz 20 gadus, jā, viss tā arī notika un viss tādu ceļu arī gāja, bet tanī pat laikā vajadzēja paiet cik milzīgam laikam, lai par to pēkšņi sāktu domāt, nu jā, nu vajadzētu to tā kā pārbaudīt, nu vajadzētu interesēties. Skumīgi ir mazlietiņi no tā, ka jautājums ir, cik liels iespējamais nodarījums jau ir nodarīts valstī, kāpēc mūsu tā laika valsts pārvaldes pārstāvji neko netika darījuši, lai šāda situācija pēc būtības nevarētu būt, kāpēc šobrīd netiek runāts par šo te iebraucēju izraidīšanu no valsts, tas ir, protams, atkal tikai jautājumi, bet laiks rīt nāk jauni notikumi, kuri ir interesanti un būs noteikti vēl interesantāki, un arī turpmāk mēs centīsimies pasakot līdzi gan mūsu dažādām brīnumainām situācijām, gan arī notikumiem pasaulē. Cerot uz mierīgu dzīvi bez lielām kara šausmām un satacību, uz tikšanos nākamajā nedēļā, un tad jau atkal mēs runāsim par to, kas notiek gan šeit, gan pasaulē. Ar labvakaru, līdz citai reizei!